šķainās visvairāk apcietātais mūžs. Mūža gods. Uzrakstītie latviešu vedību novērojumi sākās ar 16. Gadsimtu, kur svinības turpinājušās vairākas dienas un pat nedēļas. Sēd meitiņa viena pati pie lodziņa istabā, nāk tautietis, paņemi, aizved līdz tautiņas. Ko tie tēvs suņēja uz kupača tupēdā? Nākam Rīgas precinieki, sieki un naudu mērītā. Līgavas iegūšana sākas ar lūkošanos un beidzās ar vedību svinībā, kurās piedalījās abu dzimtu piederīgie. Bet pa vidu ir virkne rituāli, kas šodien mums jau ir sveši, bet ir vērts kaut nedaudz pacelt šo priekškaru un ielūkoties tajās brīnumainajās ainās, kas šodien sacīm skatoties, ir pasakai līdzīgi notikumi, bet tomēr tie kādreiz bija dzīves īstenība un cerams atkal būs. Ar baltu skaudību varam apskaust mūsu senčus, kas prata dzīvot, darboties, priecāties un dot prieku citiem. Mēnes ņemās saules meļu un lūdzām arī redzībās. Mēnes ņemās saules meļu. Es pieredzīmu māmiņai, kad ziedāju
Precību braucienā pats tautietis nepiedalās, bet gan kāds no viņa ratu pāriem ierodoties pie palūkotās meitas. Pirmiem precinieku saņēmējiem jābūt brāļiem un mātei, bet māsai sākumā nemaz nav jārādās. Ja mājinieki neatsakātnes to cienastu baudīt, tad sarunas un precībām var sākties. Kur tautas sāk meitas pildināšanu? Tiek likta daļrunība, solīšana un visu, lai māti pierunāšu. Tiek lūgti arī brāļi un tēvs. Lūgšanās un solīšana var būt ilga, bet kā meita ir lūgta, tad vēl istabā nevad īsto vainīties, bet ievesāt vērts māmiņu vai jāmeita, pēc pagars ielēšanās īsto meitu arī apsūt. Tagad presimieti vēl jābildina arī pati meita. Pēc bildināju pieņemšanas visi sadzer kā ievisērījies ar strālu vai vīru un sarunā precīdu vīru. Pēc tam māte klāja precīdu un nostrālu un presimieti paliek cīnotosies līdz vīru. Pēc precībām seko derības, kuras notiek līgums mājā. Norunātajā dienā tautietis ierodas ar saviem vedējiem, kā arī citi ģimenes locekļiem līgavas mājās. Līgavas pusi pārstāv brāļi un krustvecāki. Derību norise ir šādas galvenās daļas. Precinieku saņemšana, līgavas ievešana, derību noslēgšana, derību mielas. Derībām ir tiesisks spēks un bieži uzreiz pēc derībām līgau dodas līdz tautietim uz viņa sētu un dzīvo tur līdz vedībā. Padarētie viens otru apdāju. Precinieki nes mājā derību sienastu un klāju derību galvu, bet meļu piesien pie zirga ievāktiem abīgus cimdus vai izgrezno zirga lopu. Kas ir kā zīme, ka līgavi nu ir saderā un rudenī gaidāmas vedības. Latviešiem vedības parasti notika rudenī un ilgušas pat 8 dienas. Vedības saistās parasti ar daudz pienākumiem un izdarībām, kuras šeit tuvāk neapūkoja. Tur ir gan būravešana, gan izdevas, līgavas tautās izdošanas izkārtošana. Kā arī daudz citu rituālu, bet mēs pievērsīsimies pirmās dienas galvenā norisē līdzināšanā un pārtošanā. Kas ir līdzināšana? Līdzināšana ir dievisnīgs un tiesisks notikums, kurā puises un meita līdzinieku atbūtnē vienojas uz mūžu ietrūpēja dzīves ceļu, notupināt un jaunu mūžu. Spīd saulīte šodien silti, šodien tevis vajadzēja. Šodien manu augumi ar tautām līdzinās. Vai pa Dieva darumā, vai pa laimas likumā, sveša ar svešu satikās, mīļi mūži notiek. Tik saulīte šodien silti, šodien tevis vājā dzēj. Thank you.
līdzes saturu. Savienodamies uz mūžu kopīgai dzīvei kā vīrs un sieva, abi ir līdzīgās tiesībās un pienākumos. Tas ir visās lietās līdzīgi un vienādi atbildīgi. Līdzināšana var notikt telpās vai ārā Māras baznīcā. Līdzināšanā piedalās līgava un līgavainis, līdzinātājs, vedējtēvs vai vedējumā un vīkšējs. Viesi vedēji, līgavina dzimta, panāksnieki, līgavas dzimta. Dainas baznīcā braukšana nepiemina. Vedība norisēja līgavu aizved uz tautiešu sētu, kur viņš to sagaida un kur kā pirmā izdarība notiek līdzināšana. Par līdzināšanas norisi dainās tieši norādes gan nav, bet norādījumi ir aprakstos, liecinieku klātbūtne, sadošanās rokās un roku šķiršana, redzena apmainīšanās, padomi turpmākajai dzīvei un mielesta galda glāšana, mielesta dejošana. Interesanti ir tas, ka līgavēns ar savu saderēto dejo tikai pēc mārtošanas. Līdzināšana ir tāds nerakstīta likuma kopums, kur divi cilvēki apņems būt līdzīgi un līdzvērtīgi visā kopējā mūža garumā, kur nav šķirtnes starp es un tu, kur katrs veids savus pienākumus, un visi to dara kopējās izdošanās un laimes labā. Dievi! Divin tavu liku miņu, laimin tavu lēmu miņu, Dievin tavu liku miņu, laimin tavu lēmu miņu. Sveša svešu saktīkās ir mīļi mūžu nodzīvojas, sveša svešu saktīkās ir mīļi mūžu panāksnieku meitā. Tad ir vainaga deja, kas
kad līgava atvadās no saviem jaunākiem brāļiem un panāksniem puišiem, līgavains no savām māsām un vedēja meitā. Sei
līdzināšana tātad parasti notiek klētī, uz vietas klāšanu uzdod līgavai. Tas viss saistīts ar visdažādākām izdarībām, beigās pēc jauno apguldīšanas visi pavadītāji ārpusē dzied. Ko viņi dzied? Ārpusē par gulde. Gaimīgi tur šī guldīšana. Kā gulde? Galīts no rīta un modinās. Ja nebūs izcēts. Pārējie viesi līksmojas visu caur naktī.